my gosh. Digo mayas, oh my gosh. Pues so sus mesito. Boy. Šodien, bet ļoti maz procenta. Vai 25. Vai rīt? Es filmēšu video. Es skārtībā. Būs tā. Ar vienu mazo pišķiku esam šaudīties nīm defmuķi. Vot kas. Tur būs traģiski. Bet paldies, ka skaties. Mums pēc laiku un subscribe, es nekam bez tam, ja video pāk.